esmu viens no tiem cilvēkiem, kuriem droši vien, tāpat kā daudziem, es pieļauju liekas, ka viņš bija mans draugs. Tāpēc, ka viņš pret mani izturējās ļoti īpaši, man tā šķita, ka ļoti, ļoti īpaši tā, kā izturas pret savu draugu. Un, piemēram, tā, kad mēs braucām uz bīriņiem, filmēt kaut kādus ārskatus, tad viņš vienmēr nāca sēdēt pie manis. Viņš bija tāds, kas kaut kā pilnīgi nolasa no acīm kaut kādas cilvēka vēlmes. Es atceros, vienreiz atnācu uz filmēšanu pilnīgi badā, nu tā, ka nu, vispār nespēju padomāt ne par ko citu, kā tikai to, ka šausmīgi gribas ēst, jo visu dienu nav sanācis laika. Viņam tikai to vajadzēja izdzirdēt, viņš kaut kur pazuda, un pēc 5 minūtēm parādās tā kā tāds šefpavārs uz šķīvi, uzbūris, kaudzi ar maizītēm. Viņš bija atradis mildiņas, respektīvi Ilzes Vazdikas, tās varonas mildiņas ledusskapī, kaut kādu, kā es smējos, suņa gaļu, kaut kādas gaļas konservas. Un bija sašķērējis to gabaliņos, atradis kaut kādu tur tādu, kādu nu tur bija to maizi, un sataisījis tādas ar to gaļiņu maizītes, un vēl kaut kur sameklējis sīpolu, uzgriezis tādas sīpolu ripiņas, nu faktiski tādu, kā padomu laikā teicātu zakuska, pirmā numura tāds uzkožamais. Man liekas, ka gandrīz nekas dzīvē nav bijis garšīgāks par tām viņa gatavotajām konservu gaļas maizītēm. Tikai tāpēc vien, ka es viņam neko nelūdzu, tikai viņam bišķiņ pasūdzējos, ka man grib sēst, un viņš momentā. Tas bija burvīgi. To nevar aizmirst. Ejot garām vienam veikalam, es zināju, ka tur pārdod tādus ārkārtīgi ekskluzīvus šķīvis, kur virsū ir mazā prinča attēls. Man kaut kā likās, ka tas tik ļoti ir par viņu. Viņš arī ir tik ļoti neatkarīgs, bērnišķīgs, nu tāds kā no citas planētas, tāds, kas ļoti mīloši. Un man bija tāda spontāna ideja, es viņam teica, tā, gaidi stāvi, un es ieskrēju veikalā. Tas šķīvi bija šausmīgi dārgi, kaut kur viens tāds mazs šķīvīts, pat 12 lati vai kaut kā tā. Es viņam nopirku, tas ir tev. Tāpēc, ka man liekas, ka tev patiks. Un pēc tam viņš man teica, ka viņš to šķīvīti turot 5 vilkos tajā kafejnīcā, ka tas esot viņa šķīvis un ka viņš no tā vienmēr rēt. Pirmais iespējas bija ļoti patīkams cilvēks. Viņa ļoti atskatienis ļoti bija tāds neparasts, tāds drusciņi traks. Tad man ar viņu viens tāds smieklīgs gadījums bija, ka mums bija grupas Zēskārs jābrauc Summersoundā, jāuzstājās. Un es žagojos, es jau sāku žagoties Rīgā, kaut kādas 2 stundas nožagojos Rīgā. Un tad aizbraucām uz to Summersound, un es žagojos vēl 3 stundas pa ceļam uz Liepāju, un tas nožagojos vēl 2 stundas, man sākās panika, jo es žagojos jau kādas 8 stundas apmēram. Un tad skatos, pēkšņi Freimans nāk vai, mēs tur kaut Baltika salu lielo dzēru, tādu milzīgu. Es saku, Mārtiņ, tu pasteicies šitā dzēru un šitā dzēru, un tad es tur noliecos aizpied diafragmu, un tā kā dzēru otrādi, ir tāda fiška, ka dzerot otrādi, kaut kā aizpiežos diafragmu, un viņš pagaida. Nostājas man aiz muguras baigi, uzlika rokas un kaut ko uz skausta saka rikšķīšiem tā kā masēt, un viss, un atlaida žagas. Un es teicu, vecīt, ot, jā, wow, jā. Ja varbūt arī Mārtiņam Freimanam bija kāda dzirdnieciska spēka. Viņam virtuvē, es atceros, bija tāds metru reiz metru, tāda balzāma lielie. Tāds laukums noklāts ar lielo balzāmu tukšajā pudelē. Bet tas bija dzīvesveids, tas bija tāds... Tā īstā bohēma, ka tu pa maziem malciņiem to balzāmu un kaut ko uzraksti. Principā tas bija pamatskolas laikā. Es tās rēķināju apmēram 2002, man liekas, 2003. Gads. Pasākums bija Ķīpsalā. Nu, mēs tagad tiekam klāt pie tās ejas un skatāmies, nu nāk, tur tumsa nāk. Un, protams, ka Mārtiņš Freimans priekšgalā. Un viņam rokās ir roza sarkana. Un šiet, un visi tur, nu, protams, kā jau fani, visi tur bļauj, mēs stāvam, o, tikušas klāt. Un pēkšņi viņš tā iet un pienāk klāt. Mēs tieši bijām pie pašpieša, tur, kur viņš gāja, viņš pienāk pie manas klāt. Un iedod to, pasniedz to rozu un iedod buča zvaiga. Un, kad kaut kas tāds notiek, tas atmiņā paliek uz ilgāku laiku. Viņa ceļš uz to, nu, ja to viss saka, slavu un atpazīstamību ir bijis gana ērkšķiem kaisīts un gana smags.
Un viņš ļoti labi izprata tos nu, dzīves pabērnus, ja tā var teikt, kuriem tas liktenis nav bijis tāds lucu rožains un vecāks tutēts, teiksim tā. Es domāju, ka tas viņu nevis mainīja, bet tas viņu nostiprināja. Nu, viņš ļoti agri saprata, ka vienīgais, uz ko viņš var paļauties, tas ir viņš pats. Vai viņš būtu savādāks cilvēks, ja viņam būtu normāla klasiska ģimene, nu, viss tas, ko mēs saprotam ar normālu ģimeni, noteikti, ka viņš būtu savādāks, jā, jā. Bet es domāju, ka tas noteikti neiespaidotu viņa šo te muzikālo gaumi vai talentu. Tas jau, nu, tas no tā nav atkarīgs, tas talents vai nu ir dots vai nav dots. Nu, ja parasti, teiksim, ka tu kādam pasaka, man ir ideja tāda un tāda, tad 99% seko arguments, kāpēc tu to nevarēsi izdarīt, vai ne? Nu, tāds šķir. Nu, tad mēs gājam no tā spūses, a kā mēs to varētu realizēt? A kā mēs to varētu paveikt un izdarīt? Ne, protams, ne viss 100% izdevās, jā. Bieži, nu, ne bieži, bet bija reizes, ja, kad nācās mums aplausties. Bet tas jau, no tā jau tikai mācās. Sākumā bija tā, ka viņš komentārs nu, diezgan ņēma vērā, nu, it kā lasīja un tur arī tā kā satraucās par to. Bet ar laiku viņš iemācījās no tā norobežoties. Viņš pat darīja tādas jokas, ka, teiksim, ja pēkšņi, nu, tur bija pa kaut kādu pasākumu, bija baigāk gūzi un pozitīvu komentāru, tad viņš pats anonīmi iebliez iekšā kaut kādu baigo kritiku par to. Nu, lai tauts sāk šūmēties, lai uznāk arī kaut kādas citas emocijas, citi viedokļi augšā. Iepazīstot Mārtiņu Freimani, sapratu, ka viņš pats jaukākais cilvēks. Kādu esmu jebkādu saticis, jo viņš visu laiku deva, nekad neko neprasīja pretī. Ja būtu situācija, ka man ir jāpaliek pie viņa dzīvoklī un viņam pašam jāiet ārā uz ielas, bez problēmām. Mierīgi, nedēļu kaut vai. Viņš atrastu, ko izdarīt, bet viņš ļautu palikt, izēst leduskapi un darīt visu, ko vien vajag. Un viņam būtu pilnīgi vienalga, ja es būtu iepazinies viņu pirms divām dienām vai pirms gada. Līdz ar to viņi arī ļoti daudz apčakarēja. Latvijā visādi švabraki bija, kuri izmantoja viņu labo sirdi. Es nesaprotu, kā viņi nav dabūjuši visi pa seju rindiņā tie cilvēki. Viņam bija diezgan arī melna humora izjūta, kas man ļoti patika. Jo viņš atļāvās jokot par visādām lietām. Man liekas, ka esmu arī diezgan daudz no tā iespaidojies. Viņš bija arī tas cilvēks, kurš vienmēr teica, ka bērēs vajag atcerēties to labo un nekautrēties ņirkt vienkārši kaut kādā stūrītī, kur ir cilvēki, kas saprot, ka tas ir kārtībā, tu vari ar viņiem smieties, nu, par atcerēties aizgājēji visādus notikumus, patīkamus kādus, ko viņš ir darījis. Un viņam nomira ziemā kāmītis un bija augsta zeme. Viņš nevarēja apbedīt viņu, viņš viņu ielika saldētavā, un pēc tam viņš to kāmīti paņēma. Nu, un tā, ka zem bija silta, viņš viņu aprak pagalmā, bet tā viņš nostāvēja saldētavā blakus pelmiņiem. Viņš Baltic Beach partijā teica, ok, es tagad maukšu uz skatuves, un viņam kaut kāds meitenes teica, uzvelc apenis, jo viņš visiem bija izlēlies, ka viņš bez apakšbiksēm visu laiku uzstājās. Es nezinu, kāpēc visi pēkšņi viņam sāka aizrādīt, šeit es visu laiku bez apakšbiksēm uzstājos, tas ir pilnīgi normāli festivālā, baigi forši. Un tad viņi pierunāja vairāk cilvēku, lai viņš uzvelk apenis, un tieši tajā uzstāšanās laikā, man liekas, otrā dzies, viņam pārplīs džīns bikses. Un tas būtu baigi rēcīgi bijis, ja viņš uzstātos bez apenēm, jo, nu, viss būtu redzams tenī brīdī. Cilvēks ar tādu sirdi, es nezinu, kur šitie tā lielajā istabā ar augstiem griestiem viņu neielikt, tik plaša sirds viņam bija. Pats labākais un kas man visvairāk tajā cilvēkās fascinē, tas vieglums, kas viņā bija. Viņš arī bija tāds vienkārši, viņš arī skatos plikām kājām uziet. Tad mēs tā kā piecos vilkos no rīta. Un tikāmies un apsēdāmies un sākām rakstīt tā savu vecu. Viņš rakstīja, es rakstīju, tā mēs bibliotekāru arī radījām. Ārā lietus lija, un tad viņš saka, klauciek skaisti te līsti.
Arvid, ko tu redzi tur aiz loga? Nu, ko tu redzi? Es saku, nu, lietus līst. Es saku, nu, paskaties vairāk, peļķēs burbuļi plīst. O, klaut, cik skaista līst, peļķēs burbuļi plīst. Nu, tā pamazām viss arī diezmu aizgāja. Viņam bija sapnis, kur viņš neiztenoja, viņam gribējās ierunāt kādu no multiņu varoņiem. Viņam patika aizseidžs un vēl tur, nu tā. Viņš baigi par to fanoja. Viņš jau visu tur mācēja tur atveidot jau, nu tā, pēc balsīm. Un šautriņām viņš bieži teica arī, nu spēlēt šautriņas, lai netraucē. Viņš saka, nir no padusētāju šautriņas. To viņš man iemācīja šautriņas mazāk patīk ļoti. Tagad gan jau es viņu uzvarētu. Viņš gan jau teikt, ka nē. Pie bāra sēž Freimis. Un es ienāku. Un Freimis saka, šitā ir tā smukā Ieva. Māma tieši bija aiz bāru strādāju, un viņa laikam bija stāstījusi, ka man tur trīs meitas un tā. Un es ienāku un Freimis pirmais, ko viņš pasaka, tā ir tā smukā Ieva. Un es stāvu un sveiki. Un es biju tik šausmīgi samulsusi, un es nezināju, ko man tagad darīt. Es nesaprotu, kā viņš zina manu vārdu. Es nesaprotu vispār, ko viņš te dara. Un tad beigās jau visi jau pa čomiem un tā. Un viņš jutās pārāk brīvi. Viņš ir gājis arī manā vietā klientus apkalpot. Un tie klienti bija vienkārši šokā, nezinājuši, ko tagad darīt. Atnāk Mārtiņš, sveiki, ko jums lūdzu piedāvāt? Un es atstāvu un es tā, Dievs, lūdzu neiet projām, Mārtiņš jau viss, viņš jau māk. Un tad tie cilvēki tik laimīgi beigās ir, un ka tev Mārtiņš ir atnācis pie tevis un mūs apkalpoja Freimis un tik priecīgi. Tā ka viņš vienmēr nāca šeien sēdēt un no rītiem pieņemsim tur savu ikdienas šo tēņu izdzert, izlasīt savu savīzītes. Viņš vienmēr apsēdās pie bāra. Viņam manta stāvē visur. Šalli uz galda, cepure blakus, pa trīs krēsliem nosēdies un sēž lasa savas avīzes. Viņam Freimi klausies, nu savāc taču tās savas mantas, mums nav kur viņas likt. Klienti grib atnākt pie bāra apsēsties, nu tev tur mantas stāv. Tā mēs tur runājāmies, beigās mēs visi izdomājām ar klientiņiem, vai uztaisam viņam skapu. Un dzimšanas dienā mēs viņam arī uzdāvinājām, viņš tā kā ir afišu stabs. Ar iekšā paslēptu skapi krogā sēžot, viņam ļoti bieži bija tā, ka man vajag tagad pierakstīt, paņem lapiņu, paņem salvetīti un sāk rakstīt dzejoli. Uzraksta, ok, tas lai paliek, lai stāv te. Tad es tāda, pagaidu, tā jau nevar, man vajag datumu parakstu, tā lai es zinu un varu tur salikt, pieņemsim tur mazums, kad noder, un lai es zinu, kad tas ir uzrakstīts un ka tas ir viņš un tā. Tad Mārtiņš jau smējās, šef, paņem šitā lapiņu, tā būs tev pensiju fondam. Es tā, nu labi, paņēmu mapīti un sāku likt to dzejolīšu mapītē. Un tad man sakrājās tā diezgan biezi tā mapīte ar tiem Mārtiņa dzejolīšiem, ko mēs beigās nosaucām par manu pensiju fondu. Glāzītē mēs ielējam balzāmiņu, tas tā kā Mārtiņa balzāmiņš. Atnākot pēc nedēļas, glāzīte ir tukša. Bet nu, tiešām viņa tukša ir tā glāzīte. Pielējam vēl. Sākumā domāju, mamma tur jokojas pati tur kaut ko lej ārā, vai es nezinu, kaut ko viņa ar to glāzīt tur dara, ka viņa tukšojās, bet izrādās, ka viņa tiešām tukšojās. Tad mēs visu laiku viņam regulāri pielējam tur balzāmiņu, atnāk pēc kādas nedēļas, atkal tukšu pielēja atkal. Tā kā viņam ir savu šķīvīti, savu glāzīti, ko viņš dzer joprojām. Tu sēž pa deviņā māra, mīļā māra. Tad, kad es uznāju, ka viņš ir aizgājis un tā, man pirmā doma bija tāda, ka pareizi viņš darīja, ka dzīvoja nu, ar pilnu klāpi, jo es domāju, ka viņš savas dzīves laikā nodzīvoja vismaz, nezinu, 10 parasti cilvēku dzīves. Jā. Grupē Grindē tā dziesmi, kur ir I hope you had a time of your life. Es domāju, ka viņam pilnībā piederēja viņa dzīves laiks. Jā. Vai viņš sev sadedzināja, es nepiekrītu. Es domāju, viņš dzīvoja pilnvērtīgi. Vispār tiksim, tie, kas vēro to šobiznesu no malas, viņi nestādās vispār priekšā, kādā lidojumā var dzīvot. Viņš taču bija laimīgs cilvēks. Man liekas, viņš negribēja pieaugt. Viņš bija tāds Peter Spence, kurš nu, grib dzīvot tenī nekur nekad zemē. Man liekas,
ir baigi traģiski tā teikt, bet manuprāt, viņš negribētu sagaidīt savas tiešām vecumdienas, kur viņš ir pilnīgākais opaps. Man sanāca tā vēl, ka man bija ar viņu jāspēlē izrāde. Bija paredzēta izrāde Pusi no sirds. Režisors Juris Rīnieks bija Mārtiņu uzaicinājis spēlēt lomu. Jūs man piezinīja, ka viņš tā kā nevar būt uz mēģinājumu, un tad es viņu pēdējo reizi redzēju, ka viņš sēdēja tepat netālu no zirgu pasta. Bija tieši pacēlis glāzīt, kad mēs tā samājāmies. Es domāju, tāpēc viņš nevar būt uz mēģinājumu. Es nelietu padomāju vēl, ka redz kā, bet es nezināju, ka viņam ir tik slikti. Es taču nezināju, ka viņš ir tik slims. Ka tas ir vienīgais, varbūt pēc, kā viņš prata ārstēties. Tad, kad mēs stāvējām tajā krematorijā, nebija jau vairs kur likties, bija tik pilns pārbāsts ar cilvēkiem, ka es stāvēju tajā tā kā balkoniņā, tur, kur parasti kāds dzied vai spēlē. Visu laiku es tādiem tā kā vitrāžu stikliem staļnieju kaut kāds cilvēks. Man neatstāja tā sajūta, ka tas ir viens kaut kāds riebīgs, kaut kāds briesmīgs šaus, ko kāds ir nelietīgi izdomājis kaut kāds reklāmas triks, un ko viņš to ir, ka tie, nezinu, stikli izsitīsies un viņš iznāks. Es nevarēju noticēt, ka tā ir patiesība un ka viņa vairs nav. Man likās, ka tūlīt viņš kaut kur te būs, viņš iznāks, parādīsies. Neviens ar to nespēja samierināties. Tad, kad es dzirdu Mārtiņu dziedam, tad man joprojām reizēm jāparaud. Tad ļoti mīļa sajūta. Viņš ir mums. Man tas gads pēc mārķa aiziešanas ir bišķi nav. Visus tos gadus mēs bijām dienā praktiski kopā. Vairāk vai mazāk. Ļoti bieži es mārķi bija vairāk kopā nekā savas sievas vai bērniem. Tad, kad viņš trāpīja jau slimnīcā iekšā, tad man... Es to negribēju sevī pieļaut, to domu, bet iekšēji man bija skaidrs, kāds būs iznākums. Bet, protams, trieciens tas bija baigais. Protams, ka nebija viegli saņemties pēc tā. Galīgi nebija. Vēl joprojām jau nav viegli arī īstenībā. Es domāju, ka Queeniem arī bez Merkurija nav viegli. Ļoti daudzi tumsai pārme. Kāpēc mēs vispār turpinājām? Tas galvenais iemesls, kāpēc mēs turpinājām, bija tas, ka mums bija mārķins brauciens uz Ventspili, man liekas, mēs braucām, jā. Mēs mašīnā sākam runāt par tādām lietām, kas ar mums notiks, ja kas no mums aizies. Man liekas, tas bija diezgan nesen pirms tam, vai tik prāt, šiem mumiņš nebija aizgājis. Vai kaut kādu laiku pēc tam. Nav būtis, bet jebkurā gadījumā mums bija tāda saruna mašīnā, un tas mārķis teiks bija tāds, ka visam ir jāturpinās, kā viņš teica, show must go on, un kā viņš teica, uztaisiet uz to pitu.